Aculiecinieks Gīns rāda, cik pazemojošā pozā bija viens no skolniekiem, kuru spēra otrs, kamēr divi citi skatījās. Viņš tobrīd bija pie autostūras. Paņēma 112, paziņoja, kad viņi apsolīja, ka sūtīs ekipāžu. Attiecīgi es te pieparkojos pie Maksimas, jo zēna tālāk atnāca šeit. Un policija teica, lai es pagaidu. Uz šādu izsaukumu policijai ir jāierodas 25 minūšu laikā un attiecīgi jārēģē. Gīns gaidīja vairāk nekā 40. Tikmēr Kaušļi sagaidīja autobusu un aizbrauca. Principā es no Ķengargas savu privāto bez migalkas var atbraukt pa 35 minūtēm, ne 40. Ja. Ne pašvaldība, ne valsts policija. Faktiski neizmantoja to iespēju noskaidrot, kurš te bija tas cilvēks ar bērns, kurš ar tādu nežēlību sita otram pa muguru. Un tas mans darbs arī vējā. Bet visvairāk šokēja tas, ka policija atteicās pieņemt iesniegumu un doties uz skolām noskaidrot jauniešu personības, lai gan Gintam ir visu iesaistīto zēnu fotogrāfijas. Tajās jaunieši ir labi saskatāmi, tāpēc mēs šīs bildes rādām aizmiglotas. Te taču ir blakus divas skolas, pamatskola, Mežciema un 89. Vienkārši tām bildēm aizbraukt pie direktora, pie administrācijas. Viņi pazīst, bija tūplāni. Es biju nobildējis vienkārši, lai identificētos. Un policija sazinājās savu vadību, operatīvo pa telefonu, teica, nē, tas jau neko nemainīs, zēni šeit nav. Un mēs vienkārši iereģistrēsim šo gadījumu elektronisko žurnālā un viss. Citu mums nav, mēs paši nevaram iet paturlēt, ja? Bet viņi šo darbu, viņi nav sardzēji sabiedrībai, kura viņus atalgo un kurus viņiem cer. Ir atkal izkāvušies pie veikala, manuprāt, bērni. Tātad attiecīgi mēs arī strādājam par to jautājumu. Nav gan nec mums iesnieguma, nec konkrēti šobrīd šo te jauniešu, kas tur iesaistīti, bet mums ir, mēs redzam video ierakstā, apkārt ir pilns ar pieaugušiem cilvēkiem, un tur tāda puišeļa plūcās. Neviens neiejaucās. Un tas ir atkal jautājums. Neviens neiejaucās. Tā ir tāda sabiedrības kopēja attieksme, jo policija, lai kā gribētu, mēs pēc svilpiena, pēc minūtes nevaram būt notikuma vietā. Uzzinot, ka iesnieguma rakstītājs ir bijis un bija arī fotogrāfijas, policijā sākta dienesta pārbaude par notikušo un atbraukušo inspektoru rīcību. Neviens iedzīvotājs, kura bērns būtu cietis šajā kautiņā, gan policijā nav vērsies. Taču tagad, pēc publiski izskanējušās informācijas, policija dosies uz visām Mežciema skolām, lai runātu ar jauniešiem un veiktu citas preventīvas darbības. Ginta bildes ir saņemtas un tiks liktas lietā. Aikīns, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.